Pirmās par to, ka šodien šajā svētku dienā nestrādās, paziņoja dažādas valsts iestādes. Tika atceltas plānotās tiesas sēdes un slēgti valsts iestāžu klientu apkalpošanas centri. Privātie uzņēmēji gan situācija risināja dažādi. Arī mobilo sakaru operators Bita bija starp pirmajiem uzņēmiem, kas ziņoja, ka darbinieki šodien varēs nestrādāt un doties sveikt Latvijas hokeja izlasi. Atskaitot tos aptuveni 200-250 darbiniekus, kas strādā klientu apkalpošanas centri. Ar kādām sajūtām jūs braucāt šodien uz darbu, kad ir citiem brīvdiena, bet jums jāstrādā? Ar prieku. Tomēr mēs katrs savā ziņā savādāk to visu svinām, atbalstam, kādam arī darbiņš ir. Braucāt, no kurienes jūs braucat, bija sastrēgumi, nebija šodien? Nebija. Ļoti mierīgi. Šis lēmums par to, ka mēs piešķiram darbiniekiem brīvdienu, kur to var darīt, tika pieņemts droši vien spilgtās emocijās, un šie aprēķini pagaidām vēl nav veikti. Bet mēs kā privāts uzņēmums ļaujam mūsu kolēģiem priecāties un atbalstīt hokejistus un sagaidīt viņus pie brīvības pieminekļa. Mēs pat labi mēģinām saprast, kas varētu būt šis te bonus, ko sniegt šiem kolēģiem, kur šodien ir strādā, bet visticamāk tā būs papildus brīvdiena. Šis Saeimas lēmums radīs papildu raizes uzņēmējiem, kuri to sauc par nepārdomātu populistisku. Daudz viet nolēmts darbiniekiem šo svētku dienu kompensēt ar papildu brīvdienu kādā citā darbdienā. Tas lēmums pusnaktī, Saeimas lēmums pusnaktī, ir apmēram tā, līdzvērtīgi būtu pieņemt likumu, ka alus šodien visiem ir pa brīvu. Ja? Un lai tie tur, kas to alu ražo, arī risina problēmu. Mums ir likums, alus ir pa brīvu. Šim lēmumam ir ļoti konkrētas monetāras.